Re, viss ēters ir te! Spānijā dzimušais un uzaugušais, vēlāk daudzus gadus Francijā dzīvojušais Manuels Fernandes Latvijā ieradās pirms 18 gadiem kādas katoļu organizācijas pamudināts. Toreiz brauc ar domu pāris mēnešus pastrādāt, spēlējot šeit flautu, un tad meklēt izaicinājumus kaut kur citur. Labi, iemācījos valodu, atradu darbu un jau 18 gadus. Ar valodas apgūvu Manuēlam veicās diezgan raiti, neskatoties uz sarežģīto gramatiku un pilnīgi jauno vārdu krājumu. Man bija tā iespēja strādāt katru ģimnāziju un franču licejā jau gandrīz pirmajā gadā, kad es atnācu uz Latviju, un tajā latviskā vidē ātrāk iemācās. Arī bērni ir ļoti nežēlīgi, viņi tev sāka uzreiz, kas nav pareizi, kas ir pareizi, un tad tas mudina arī ātrāk mācīties. Latvijā Manuels pašam to negaidot pievērsies zinātnē, sāca studēt doktorantūrā un tagad ir vadošais pētnieks Latvijas Universitātes pedagoģijas zinātniskajā institūtā. Ļoti, ļoti pozitīvs, ļoti tāds dzīvesgudrs un arī ļoti tāds ar ļoti pozitīvu enerģiju apveltīts cilvēks. Viņš spēja ieklausīties cilvēkos, spēja saredzēt cilvēku stiprās puses un arī redz cilvēku potenciālu un to attīsta. Viņa rīcībā ir ļoti plašs, zinātnisko instrumentu klāsts, kā pētīt. Pie tam viņš ar šīm savām zināšanām ļoti labprāt dalās, un ja man būtu jāraksturo Manuels tādā vienā teikumā, tad tas teikums būtu nāc, es tev to metodi iemācīšu. Manuels ir ļoti gaišs cilvēks. Jums ir prieks būt viņam blakus, ar viņu kopā strādāt. Viņš ir lielisks muzikants, viņš brīnišķīgi spēlē. Manuela pētījuma tēma saistīta ar tikumisko audzināšanu. Man vienmēr interesēja jauno Francijas laikiem jauniešu personības veidošanas un kā cilvēki var kļūt par labāku cilvēku, par arī tos morālu pusi no audzināšanas, ne tikai mācīties tas tehniskas prasmes vai ātri domāt, bet arī labi domāt un augt kā cilvēkam. Manuela vadībā tapusi mācību programma pamatskolām, palīdzot pedagogiem mācīt un runāt ar bērniem par viņu morālo izaugsmi. Nākamais mērķis ir veidot līdzīgs mācību materiāls vidusskolēniem. Skolotājiem ļoti labas atsaugsmes par šo programmu. Viņi arī iesāka, ko varētu vēl pinveidot. Viņi mums ieteica, piemēram, kādas tēmas viņi gribētu redzēt vidusskolā, ka viņiem vajag par attiecībām runāt, ka jauniešiem vajag par dzīves jēgu runāt, arī par tiešsaites vide, kā labāk uzvēsties un vai par atkarībām. Manuela komandas veiktais pētījums rāda, 54% Latvijas skolā atzīst, ka ir ieinteresēti savā morālajā izaugsmē. Aptuveni viena trešdaļa bērnu atzinuši, ka izlēmuši kļūt par labākiem cilvēkiem, izvērtējot savu iepriekšējo morālo rīcību. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.